Sveiciens visiem no Sēlijas. Turpinu savu moto ceļojumu un šoreiz esmu atbraucis uz Subati. Nelielu mazpilsētu Sēlijā. Šī ir Subates skola, šis ir centrālais laukums, priekšā katoļu baznīca. Un šī ir pagasta pārvalde. Pilsētiņa tiešām ir ļoti maziņa. 2022. Gadā šeit dzīvoja nedaudz virs 500 iedzīvotājiem, kas manā skatījumā ir tas, ka šī pilsētiņa ir daudz mazāka par dažu labu ciemu Latvijā. Nu, pilsētas tiesības ir kopš 1917. Gada. Kopējā platība ir 5,3 kvadrātkilometri. Un kā vēsta Wikipēdija, tad 1894. Gadā administratīvi apvienoja Vecsubates un Jaunsubates miestus, izveidojot Subates miestu ar ierobežotām pilsētas tiesībām. 1917. Gadā Subatē piešķīra pilsētas tiesības. Un ievērojamākie cilvēki ir Armīns von Gerkāns, arheologs, kas pētīja senās Romas celtnes Itālijā, Sīrijā, Irākā, Eģiptē un Grieķijā, kā arī Jānis Rēnis, teātra, kino un televīzijas aktieris, kā arī Toms Švans, volejbolists. Es esmu pēc centrā, ja jūs to pamanījāt, un pašlaik dodos uz Luterāņu baznīcu. Pavērojiet tā uzmanīgi. Tur priekšā ir kalns, kalnā labo pusi, tur spīd cauri Luterāņu baznīca. Pie Subates ir vismaz divi ezeri, šis ir viens no ezeriem, ļoti laba atpūtas vieta. Un šeit jau es dodos uz pašu Luterāņu baznīcu, cilvēkus es praktiski nesastapu, ja arī redzēju, tad kādu vienu vai divus cilvēkus tikai pa visu Subati. Ārā bija diezgan karsta diena. Var jau būt, ka visi bija noslēpušies savās mājās. Lūk, šāda te grandioza celtne, teikts baroka stilā viņa ir, ar uzrakstu gods dievam augstībā. Lietuvas robeža Subatei tiešām tuvu. Izbraucot ārā no Subates, uzreiz ir arī pati robeža. Te skats uz leju priet ceļš, Subate Daugavpils. Vieta ļoti skaista. Te vēl viena atpūtas vieta. Un tas arī laikam būtu viss, ko jums varēju parādīt. Paldies par skatīšanos. Ļoti ceru, ka nospiedīsiet īkšķi uz augšu. Uzrakstīsiet kādu komentāru. Tāpat gribu lielu paldies pateikt tiem cilvēkiem, kas mani atbalstīja. Un ceru arī uz turpmāku atbalstu. Un uz tikšanos jau pēc īsa brīža citā video. Atā!